Šoreiz par daudz sanāca, man liekas, filmēt reklāmas rullīšu sociālajiem tīkliem. Nu, vispār jāsāk ar domās, ka nekam citam vairāk reklāmas rullīšu netiek filmēt pa lielam. Visam ir jābūt ar iespēju adoptēt sociālajiem tīkliem, mēs reklāmu. Reklāma 90% tiek tēmēta uz Facebooku un reklāma tiek tēmēta uz Instagram. Nu, ļoti, ļoti daudz. Un šogad mēs tāpēc arī bija vairāk darba, arī saistībā ar visu to šaizi, un cilvēki uzņēmumi saprot, ka kā var labāk parādīt savu produktu, ja ne video formātā. Jo, piemēram, Instagrams, man liekas, ļoti labi to ir parādījis, kad arī Kickstarteris parādīs, ja tev ir ļoti laba video rullīs par tavu produktu, kurš paķer skatītāju pirmajās 5 sekundēs, tad liels iespēja, ka viņi arī nospēdīs saiti un izlasīs un apstīsies, kas par produktu. Ai, izlija. Es nezinu, kāpēc izdomāju to debīlu joku. Un šogad jau bija vairāk rullīši, un viens no tādiem interesantākajiem pat pašajam paša produkta bija šis te viedi adventes kalendārs, bet es rakstītu viedi adventes alus kalendārs. Tā ir milzīga kaste, iekšā ir 24 aliņi, šeit ir 24 lodziņi, tu plēs ārā katru lodziņu, un zem katru lodziņu slēpjās aliņš. Tad tur dāvanā nāca vēl glāze attaisāmais un loterijas kupons. Un mums uzdevums bija šo kastei uztaisīt promo rullīt sociālajiem tīkliem, lai pagājušos gadus viņiem bija tāda vienkāršāka kaste, un katra pudlīte bija vienkārši kartona kaste, un bija daudz mazas kastītes, kur katrā bija iepakota iekšā pudelīte. Šogad ir īpašas apdrukātas kastes, dizaina autors ir mūsu čoms, Aivars Baranovs, Mildes laiks, un problēma varētu būt tāda, ka, redziet, šis ir liels produkts, to viņu atrādīt, nu, tev nepietiek, kad viņi parādīs tikai no priekšpuses, tev nepietiek, kad viņi parādīs tikai no augšas. Viņš ir jāparāda visu kaut kādu veidu. Neskatu to, ka jāparāda vēl to visu, kas šeit ir iekšā. Nu, ne jau no katra pudelīte, bet nu, cilvēki jāpastāst, jo tas ir kaut kas jauns, man liekas. Alus kalendāri, tā ir, nav īpaši izplatīta lieta. Cilvēki varbūt tikai šogad vispār uzzināja, ka tādi pastāv. Un tur arī bija filmēšanas. Tas grūtums, tas uzdevums. Vispār visu ir daudz, daudz vienkāršāk reklamēt, ja jums aizmugurē ir kaut kāda reklāmas seja, reklāmas cilvēks, tas, kurš var šo produktu prezentēt. Teiksim, tāpēc ļoti labi strādā Topshopi, ļoti labi strādā visi infomercial kanāli Amerikā, Itālijā. Itālijā joprojām tāda Topshop iet pa publisko televīziju 24 stundas dienā, kur cilvēks kaut ko rāda, stāsta, vai viņš rāda, kāds ir pielietojums, vai rāda, kur ir problēma. Oi, re, kur man izlīja krāsa, lūk, ar šo tēsu lupatiņu var saslaucīt, un lupatiņu izmazgājas, un krāsa nekur nepaliek. Tās reklāmas, lai viņas izskatās riktīgi, varbūt stulbas un dumjas, es varu saderēt uz 100%, ka viņi strādā labāk par reklāmu, kur nav un viena cilvēka, kur ir tikai pēkšots, jo produkti ir vieglāk paskaidrot, ko viņš dara, kā viņš izskatās. Cilvēkam uzreiz skaidrs, cik tā prece ir liela vai maziņa, jo, ja tu redzēsiet šo bildītē, nu nebūs īsti varbūt skaidrs, kas tas ir, kamēr es neizņemšu ārā, nenolikšu blakus vienu alus pudeli, tad jūs sapratīsiet, ka šī kasta īstenībā ir liela. Šobrīd arī jūs skatāties caur platlīņķa objektīvi, un tas viss izstāst bišķi mazāks, bet nu, kas te ir milzīgi? Un tur ir tā problēma, vispār, varbūt, es nepateiktu, ka Latvijā, bet kopumā šobrīd tajā scēnā ir tāda problēma, ka visi liek tikai pēkšotas produktiem, un nav aizmugurē īsti cilvēki,
Ja ir cilvēki kaut kādi nogrieztām sejām, jo nevar rādīt modeļus, vēl kaut kas tam līdzīgs. Un tad vajadz izdomāt, kā tad vajag parādīt šo kasti. Un izdarīt to pavisam elementāri, tas nav nekas inovatīvs. Mēs kastē uztaisījām visu animāciju ar stop motion, jeb apstādināto kustību būtu Latvijas tūkos. Tas ir tad, ka mēs kasti fotografējam un griežam. Tā kā agrāk taisīja animācijas filmus no plastilīniņiem. Atcerieties, bija tāda šausmīga, briesmīga multena. Bērnībā tādi divi plastilīni cilvēciņi boksējās. Tas bija kaut kas briesmīgs. Nezinu, ka pēc viņas rādīja, pa to vēl likās kaut kas šausmīgs. Pēc tam stafetī 90. Pārņēma MTV Deathmatch, vai kaut kas tam līdzīgs, kur plastilīna slavenības cīnījās ringā līdz nāvēja savā starpā. Tur mums bija kaut Pamela Anderson, Merlins Mansons un viss kaut kas. Tas bija diezgan smieklīgs šos. Bet atpakaļ pie stop motion. Jā, tātad mēs ņēmām kasti. Es izdomāju scenāriju, kādā veidā mēs varētu dinamiski un ātri atrādīt šo produktu, ka kastē vajadzētu noteikti apgriezties 360, lai cilvēks redz, kā produkts izskatās. Un tad no kastes kā tāds šamps, lec, izlec ārā aliņu, lai cilvēkam saprotams, ka šeit kaut kas atverās un izlec ārā. Bet pašā sākumā, pirms mēs to sākām filmēt, mums vajadzēja uztaisīt produktu bildes, ko ielikt vispār internetu veiklā, kad cilvēks noskatīsies šo reklāmu. Pirmā lieta, viņš ies pastīties, kas ir, ja tur nav produktu bildes, tad nu, tas nestrādā. Tad vispirms, pirms mēs sākām laust lodziņas ārā un bojāt iepakojumu, mēs uztaisījām produktu fotogrāfijas. Un ieteikums visiem, kas pārdod kaut ko vai pārdos kādreiz, kaut ko, taisiet pēc iespējas vairāk bildes. Vienā fotosesijā, kad ir saliktas gaismas, ir vienkāršāk sabliest 10 bildes, un tev būs 10, kaut vai tev paliks pāri, nekā uztaisīt vienu bildu. Viena bilde nestrādā, viena bilde nevajag taisīt pēc iespējas vairākas, lai ir iespēja kaut ko atlasīt, lai ir iespēja viņas pēc tam izmantot sociālajiem tīkliem, vai pēc tam tajā pašā internetu veikalā ir vairākas, lai cilvēks ienāk, lai viņš var apskatīt produktu pēc iespējas, nu, pēc iespējas vairāk apskatīt produktu, lai viņam saprotams, lai viņš ar katru klikšķi pārliecinās, ka viņam to vajag, ja būs viena bilde, viņš ienāks viena bilde, ā, viss, ok, es ārā, viņš, ja būs vairākas bildes, viņš paskatīsies, patīs, o, un te ir tas, o, un te ir šis, o, un tas ir tā, ok, jā, tas strādā. Un tātad, pēc tam mēs uztaisījām pirmās bildes, tad mēs sākam taisīt to animāciju, viss sanāca ļoti labi, tādas animācijas, ja es biju taisījis iepriekš, tas nav filmēts un griezts bišķiņi, bet patiešām mēs vienkārši safotografējam no visām pusēm, galvenais, lai kaste paliek centrā, tad mēs paņēmām, safotografējām pašas pudeles atsevišķi, tās, kuras izlec ārā, loģiski mēs neturējām gaisā ar diedziņiem. Un tālāk jau bija tikai, principā, nu, vēl mēs uzfilmējām to, ka parādījām, ka iekšā ir attaisāmais, ka tās pudelītes ar glāzītes sabrauc kopā un atverās attaisāmais, tas arī viss stop motion, bet šeit mēs, nē, šeit mēs darījām visu pareizi. Vienīgā vieta, kur mēs varbūt bišķiņ čītojām vai šmaucāmies, bija tad, kad alas līga glāzē, mēs vienkārši uzlikām uz ātro foto režīmu, jo saucamo burst mode, un vienkārši safotografējam ļoti daudz kādus ātras, jo glāzes mazgāt un tīrīt visu laiku, es tas fotografēju tik daudz tas ir viens no besīgākā lietām, kad tu ielej to aliņu, un tu saproti, ka nesanāca, un tad viņš jālej ārā, nu, vai arī tu viņu izdzer vienalga, bet man nepatīk darba laikā dzert alu. Tad viņš atšālies, nu tad jā, tad tev nāks viņa izliet ārā, glāze atkal jāizmazgā, jāizpucē ļoti, lai viņa atkal ir spīdīga un perfekta, un tā tālāk. Un tad treši, un kas pēc rullīša bija vēl? Rullīša maks sanāca ļoti labs, viņš sanāca ļoti dinamisks, un tad bija paredzēts, ka jātaisa ir fotosesija. Fotosesija numuru 2, man tā šķiet, tā mēs viņu nosaucām, un tam bija jāparāda kaut kādas vairāk emociju bildes. To mēs izdarījām tā, ka mēs paņēmām šo kastu milzīgo, ielikām rokās cilvēkām un cilvēku iebāzām kokā, jo mēs negribējām rādīt sejas, lai nevienam nav asociācijas pilnīgi ne ar ko. Un nu, arī produkts, ja ir cilvēki, ja produkta bildē ir cilvēks, tad parasti mēs dēļ cilvēcīgā faktora uzreiz meklēsim cilvēka seju un skatīsimies, mēģināsim nosīt viņa emocijas. To mēs vienkārši darām
zemapziņā to mēs darām. Un tāpēc mēs cilvēku aizvācam prom un atstājam tikai kasti, lai pirmais, par ko tu paskaties, ir šī kasta un nekas cits interesants bildē neatrastos. Arī pas, visas tās glāzes un attaisāvums nelikām eglē, safučājām, lai būtu tās atmosfēriskās bildes, ne tikai tās bjužu bankas stila bildes, kas ir tīrs pēkšots, kas atrodas internetu veikalā. Un tad bija jāuztais vēl pēdējais rulītis, kas bija paredzēts kā unboxing video, kurš vairs nav tik ātrs, viņš nav tik pārspīlēt dinamisks, kur vienkārši parāda, kā tas strādā, kā produkts jāizmanto. Principā tas pats TopShot princips, mēs cilvēcīgi vienkārši taisam vaļā, valkam ārā lietiņas, rādam, kas tāds ir. Tā kaut kā. Un, cik es sapratu, nu, cilvēkiem internetā, pēc nu skatoties, ko cilvēki raksta zem video un ko cilvēki raksta sociālās tīklos, tad video ir aizgājis ļoti labi. Un pieprasījums pēc šīm kastēm bija milzīgs. Ko es varu atkārtot jau gadiem, teikt, ka ja jūs arī savu produktu varēsiet pasniegt normāli, un tas nav obligāti nozīmē super glamūrīgas bildes ar pusplikām meitenēm, bet ja jūs to pasniegsiet kā kvalitīvu saturu, tad ir lielāka iespēja, ka cilvēki pamanīs un novērtēs, jo kā lai pasaka, tiem, kas savu preci tirgo, es redzēju vairākus, kuriem es varētu aizrādīt, bet es to nedarīšu, jo cilvēki apvainosies, zīmoli apvainosies, ka var ļoti labi just, es nezinu, jūs nošeit kā cilvēki arī jūtat, kad vai nu kāds pietēlo no sevis kaut ko, vai nu viņš cenšas būt tas, kas viņš nav. Tieši, es domāju, cilvēks, ka jūs ar cilvēku sarunājaties vai redzat kaut kur. Man liekas, ka tieši tikpat es labi jūtu, kad ir taisītas reklāmas vai tiek taisītas fotogrāfijas, kad produkts vai nu tiek pārliekus izskaistināts, vai nu produkts tieši pretēji tiek noprezentāts ļoti slinki, un tu to, es to jūtu, un tad man ir, nu, man attiecīgi ir mana reakcija, vai nu man šķiet, ka tas produkts vienkārši izskatās, cita, ka ļoti labs piemērs ir ar burgeru fotogrāfijām. Kāds ir burgers, kad viņu reklamē, neteiksim, vienalga, kurš ātrās ķēdes restorāns, ja, un kāds tas burgers, kad tu viņai, tur tāds pufīgs, tu krīt tomātiņš, sīpoliņš, ar tevi iedot tur tādu pļekts, ko vienkārši lūdzu, ja mataisi vaļā vienmēr tas kečups kaut kur izšķīst gar sānu un maize ir briesmīgi saplacināta. Un tur rodās tas, ka ok, vienreiz nopirkt, otrreiz nopirkt, nu labi, man liekas, ka vispār tos sūdus var ēst tikai tad, ka šausmīgi gribas ēst un nekas cits nav. Bet tur tas princips, ka produktu var parādīt tāds, kāds viņš nav, vienreiz notici, aizai nopērts un otrreiz tu nepērts, jo tu zini, ka tas produkts, nu, ka tev tiek kaut kādā ziņā melots. Tā lūk, mums monologs kaut kur pazaudēt to galveno domu atkal, ka tas vienmēr es varu aiziet, es varu stāstīt tik daudz un dikti, ka pilnīgi pašam sāk besīt. Domāju, ka es ceru ļoti, ka arvien vairāk uzņēmumi sāks domāt par to, kā savu produktu pasniegt, un tieši es saku, nevis tie glamurčikā, bet kad jāizdomāju, kā viņu, kā veidot to saturu, lai viņš ir kvalitatīvs, lai viņš ir izklaidējuši, lai viņš ir informatīvs, jo ir opcijas, ir iespējas, kā to darīt. Tāds, lūk, neliels izrāvums par mūsu ikdienas darbu. Un, ko es gribētu pateikt, to tādā ziņā, varbūt tiem, kas sāk kaut ko darīt, vai varbūt kāpēc es pār pie tāda darbu tiek, un tā. Un tas ir ļoti daudz saistīts ar to teicienu, vai ne teicienu, vai to domu gājienu, kāda es teicu iepriekšējā video, ka ja tu uz kaut ko eji, ja tu pa kaut ko domā, un ja tu cītīgi un spītīgi tu uz to eji, tu noteikti to sasniegs. Un to sasniegs varbūt pilnīgi savādāk nekā tu iztēlojies. Tu varbūt darīsi vienu darbu un tev tas darbs atnāks pilnīgi no kaut kādas citurienas vai no kaimiņa vai no konkurences. Tas nebūs obligāti tā, kā tu to izdomāji. Jo tas stūbais teiciens, vai ne, ak, Dievs, kāpēc man nav, neesmu, nu, vinnējis loterijā miljonu, un tad Dievs prasa, kāpēc tu neesi vēl nopirkt nekad to biļeti, un tas kaut kas līdzīgs, tas domgājums, ka es nekad nebūtu domājis, ka filmējot vlogus, video blogu, vai ne,
Un tajā pašā laikā, taisot alus degustācijas, kuras apmēram, kā jau es stāstīju, apmēram, ir tikai apmēram 200 mēs kaut kādi interesanti. Man liekas, tuvākais lociņš mums apmēram 200 cilvēkam interesē alus ļoti. Un, nekad, un likās, ka tas ir tas saturs, kur jāskatās. Tātad vismazāk mēs esam ļoti maz tie alus kaut kādi fanāti. Un beigās tas tik un tā noveda līdz tam, ka es taisu šo video, jo es esmu gan saistībā ar video, un es esmu gan saistībā ar kaut kādu, nezinu, alus patriotismu. Es nezinu, kā to nosaukt. Nu, kas mēs varētu būt? Nu, kaut, nu mēs esam hopheads, brewheads, ne, es nezinu, kā mēs, kā lai pareizi nosauc alus. Es nezinu. Nu, principā tie cilvēki, kas runā, dara un interesējas visapkārt par alu. Alus, jā, kaut kāda tāda feature. Un tas kaut kā saiet pēc tam kopā un nonāk līdz manis un beigās, jā, re, kur mēs taisam, tas strādā cilvēkiem, tas, ko mēs darām, arī patīk un sanāk un izdodas. Un tāpēc tas, un ja es taisītu varbūt tikai video blogu un būtu to alu sen jau vairs atmetis, tad varbūt tas darbs arī neatnāktu. Un tas ir tāds ļoti weird, ļoti dīvaina tā situācija. Arī pretēji bijis, ka atnāk darbiņš no kaut kurienes, no turienes, tikai tāpēc, ka zinu, ka es kaut ko daru ar video. Kaut gan, principā, jau pamatdarbā es esmu grafikas dizainers, kurā tā ir sfēra, kurā es ļoti droši jūtos, es jūtos super stabili un es esmu pārliecināts par savām spējām un idejām. Un video arī ir ļoti tuva sfēra, bet es jau redzu vietas, ko varētu uzlabot, bet tas vairāk gan ir tehniskajā aspektā, jo tās idejas, kā uztaisīt kaut kāds scenārijs, kā doma, kur tas, kas notiek, kā jāiet, kam pēc kā, tas man nāk kaut kā baigi viegli, tāpēc man šīs idejas ģenerēt, taisīt ir ļoti easy. Un tas atkal nāk no kur no turienes, ka es esmu noskatījies grīzē visu, kas ir IMDb, ja tur top 1000 filmas, tur pēdējo 10 gadu laikā noskatījies visas, līdz ko parādījās tur DVD diski un varēja pirātiskos diskus pirkt. Es esmu noskatījies tik daudz, ka tu sāc pamazām domāt, tu redzi filmās kāds no tiem, tu sāc pamazām domāt jau visu to, ka kadriem jābūt šeit, nākošais kadrs ir šeit, tagad kaut kam jāmainās, mums jāpagriežas uz šejien, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Un tas viss kopā, tas mučkulis, tas, ko tu uzsūc no visas ārpasaules, beigās saliekās kopā un tev sanāk. Jo varbūt kāds skatās un domā, oh, es arī gribētu taisīt kaut ko tādu, un kur lai es sāku, un ar ko man, kas man jādara ir. Vai, piemēram, nesen man sūtīja CV meitene, kura mācās vēl, bet viņa grib praksējiet. Par praksē, jā? Pareizi saka, praktikanti praksē, viņai tādu vajag darbu. Viņa sūta uz mūsu uzņēmumu savu CV un pieteikumu. Un tad tu skaties portfolio un tu redzi, ka cilvēkam, jā, ir bijuši kaut kādi darbiņi, bet tie darbiņi, nu, ir bijuši tikai skolai vai vēl kaut kam. Un tāpat kā ar videoblogu, tāpat kā ar jebkuru feature, ir tāds ļoti labs teiciens, kas ir attiecināms, es domāju, pilnīgi visi industrijas vai cilvēki, kas kaut ko ir sasnieguši, ir tāds teiciens fake it till you make it. Tas nozīmē, nu nevis melo, bet es nezinu, kā pareizi latviski būtu iztulkot, lai tas neizklausās kaut kā krimināli. Tā ideja ir tāda, ka tu tēlo tas, kas tu neesi, un tad, kad tu sasniedz, tad tu var atzīties, ka tu īstenībā nezināji to, ko tu dari. Un cik es daudz dokumentālās filmas es skaties, klausies podcast par cilvēkiem, kas kaut ko savā dzīvē ir sasnieguši, vienmēr ir teikuši, ka viņi ir uzņēmušies darīt kaut ko tādu, ko viņi absolūti neko nezin, bet viņi grib to darīt, un laika posmā kaut kādā viņi ir iemācījušies un sasnieguši milzīgus panākumus, jo viņiem ir bijis šī vēlme. Tāda, lūk, bija mūsu video, tāds, lūk, bija interesants produkts, ar ko strādāt un kā, nu, parādījums veidu, kā mēs to atrisinājām ar parastu fotografiju savindošanu, jeb stop motion, un bija baigi forši. Paldies, ja tu noskaties šo video līdz beigām, un tiksimies jau pavisam drīz!